Čau! Zinu, ka jau kādu laiku neesam tikušies. Tam ir būtībā vairāki iemesli. Viens no tiem ir tas, ka es ļoti cītīgi darbojos darbā, un otrs no tiem ir tas, ka pēdējā laikā man ir migrēna, un tas ir tāds viens no iemesliem, kāpēc vai galvas sāpēm es varbūt nevaru izdarīt kaut kādas lietas, kuras man gribas izdarīt, kā piemēram uzfilmēt video, samontēt video un tā tālāk. Bet pagājušajās brīvdienās es biju aizbraukusi uz Rakšiem. Un kas ir Rakši? Varbūt tu nezini, kas tā pa vietu. Tā ir tāda vieta, kur tu vari satikt lamas, barot lamas, ieraudzīt kamielīšus, ēzelīšus, trusīšus, aitiņas, tur ir visdažādākie zvēriņi. Un mēs ar manu draugu Tomi ģimeni bijām tur aizbraukuši, mēs jau tur bijām otro reizi. Un ļoti interesanti ir tas, ka, kā lai izstāstu, bet pirmo reizi tur aizbraucot, mēs vienkārši nopirkām barību, kur tur var iegādāties, jo, lai barotu dzīvnieciņus, ir jāiegādājas speciāla barība. Un kas notika? Notika tā, ka pirmajā reizē mēs nezinājām, kurus dzīvniekus drīkst barot ar šo barību un kurus nedrīkst. Un tikai otro reizi tur pat atbraucot, mēs uzzinājām, ka piemēram, kamieļus barot ar to barību nedrīkst, ka viņi īstenībā var tev iekost rokā, ka tas ir tāds bīstams pasākums, par ko es nemaz tā kā līdz šim nebija nojautusi, jo man likās, ka tie kamielīši ir baigi mīlīgie un tā tālāk beigās uzzināju šo te lietu, un tad es barojot lamas netālu bija arī kamieļi, un es aizgāju līdz tiem kamieļiem, un izvērtējot situāciju, sapratu, ka jā, ka tiešām varētu būt tā, ka tu vari palikt bez kāda pirkstiņa, ja esi neuzmanīgs. Bet tas ir viss saistīts ar to, ka es pieļauju, ka cik cilvēks arī tur aizbrauc, neņem vērā, ko drīkst vispār, kuru dzīvnieku drīkst barot, kurus nedrīkst. Un tad tas kamielīts ir pieredis tik pie papildus ņalmas, un tad viņš vienkārši tev pieprasa, hei, ja tu baro lampu, tie dod arī man kaut ko. Arī ēzelīšiem nedrīkst dot šo barību, tas arī traucējot ēzelīšu kājām. Tas esot tā kā slikti, un jā, to noteikti nevajadzētu darīt. Un vēl viena lieta, kuru noteikti nevajadzētu darīt, ir tad, kad lama ēd no tavas rokas šo barību, kaut kas jau būtībā nobirst zemē. Nav jau tā, ka viņa tā cītīgi ēd, ka nu nekas nenobirst, kaut kādā mirklī kaut kas var nobirt. Un tad ir svarīgi atcerēties, ka no zemes šo barību lasīt nedrīkst. Tas kaitē lamu zobiņiem. Ja tev gribas nopirkt vēl barību, tad vienkārši aizej un iegādājies to. Respektīvi, ja tev gribas vēl pabarot lamas, tad aizej pēc barības. Nelasi no zemes barību, tas vienkārši viņam kaitēs. Un es domāju, ka tas nav ne manās, ne tavās interesēs apdraudēt kādu veselību. Tikai ēst. Baudīt nedrīkst. Tikai ēst. Jo nemaz neēd. Šis nav labs. Nu, ko tad jums labāk te dod, ka jūs negribat? Tas nav garšīgs. Šī ir mana jaunā draudzene, kuras tad cita tikai ēd un neļauj, ka viņu kāds glauda. Glaudīt nedrīkst? Ēst drīkst. Drīkst. Šīs cenas Rakšiem bija ļoti saprātīgas biļete, lai vienkārši visu apskatītu, tā teikt, samīļotu zvēriņus bija 7 eiro. Savukārt, ja tu gribi piepirkt kaut kādu barību, man liekas, ka tas bija eiro 50 vai 2 eiro, tur tā kā divi izmēra trauciņi. Un bija arī kafejnīca, uz kur tu var doties, un kafejnīca arī bija ļoti saprātīgas cenas. Un tur bija brīnišķīgas kamieļa pankūciņas, kamieļa piena pankūciņas. Ļoti garšīgi, ļoti maigas. Es iesaku tev to tās pagaršot. Noteikti nebaidies tās pagaršot, jo es zinu, ka cilvēki, kuriem ir bail, nevajag baidīties, pamēģini. Man pat šķiet, ka kamieļu pankūks ir garšīgāks par parastajām pankūkām. Ko vēl Rakšos varēja darīt? Rakšos varēja pabarot arī zivtiņas. Zivtiņām ir atsevišķi tā kā varība, kur ir jāiegādājās. Mēs šo ekstru neizmantojām, jo manās mājās arī ir tā kā izrakts dīķītes ar krāsainām zivtiņām, kluži vienkārši nav nepieciešamības. Nu, neteiksim, ka nav nepieciešamības, bet nav tik liels intereses barot šīs zivtiņas, bet tur bija krāsainās zivtiņas ļoti skaistas, tā kā, ja gribas pabarot arī zivtiņas, tad to tur var izdarīt. Izskatījās, ka tur arī kaut kas jauns top, jo tur bija tā kā
nu, varēja redzēt, ka kaut kas tur tiek rakts un kaut kas tur tiek darīts netālu no šīm zildiņām, tad var jau būt kādam zvēriņam top kaut kāds jauns aplociņš, kur viņš var dzīvoties, precīzi neteikšu, kas tur tika domāts. Vēl tur varēja redzēt arī, ja es nekļūdos, tad kalnu kaziņas. Vai ne, tom bija kalnu kaziņas? Jā, tur varēja redzēt kalnu kaziņas. Un, ja tev patīk dzīvnieki, tad tur noteikti patiks. Nezinu, kā bija kamielīšiem, tas rodas, ka lamām arī bija iedoti vārdi. Viņām tā kā ir bildīte ar attiecīgo lamiņu, un tad ir rakstīts, kā katru lamiņu sauc. Sveiks! Nuču! Man ļoti iepatikās lamiņa ar vārdu Māris. Ļoti, ļoti mierīga, jauka lama. Tiešām superīga. Un šis ir Māris, tā izrādās. Ļoti, ļoti, ļoti jauks. Jo... Ar atziņiem. Šeit arī var doties tādās kā pastaigās ar viņiem. Ļoti, ļoti forši. Vai ne? Ir forši. Jābrauc ciemos. Jo. Kopā ar Māri, čilo. Māris priecīgs. Viņš ir tā kā tāds mazs sunītis, tik mīļš. Viņš kož? Nu, čau! Tu esi Reiks vai Diego? Kas tu esi? Viņš laikam rāda, ka viņš ir Diego. Diego. Ok, čau, Diego. Es zinu, ka nopērkot kā atsevišķu biļetīti rakšos, tad ir iespēja tur arī tās lamiņas izvest tādā kā pastaigā, tad uz kamielīšu muguras var tā kā, nu, izjāt uz kamielīšu muguriņas, tad ir arī rēzelīte, var tādā, jā, pajūgā tā kā rēzelīte izbraukt un tur ir visdažādākās atrakcijas, tā kā es noteikti iesaku šo vietu, fantastiska vieta, tur var labi atpūsties, labi paēst un jā, kāpēc gan ne. Un vēl tu var redzēt krāsainu, burvīgu, lielu papagaili, kuru tu vari sastapt, tad, kad iegādājies rakšu biļetīti, tad tur tāds liels krāsains, skaists papagailītis noteikti aizbraukt uz rakšiem. Tas vienkārši kaut kas tāds, ko es no sirds tev iesaku izdarīt, ja tu tur vēl neesi bijis, tad tur var uzņemt fantastiskas bildītes, tur ir fantastiski dzīvnieciņi, tur var fantastiski paēst, kā jau es teicu, un jā, es tev iesaku šo vietu. Tad es vēl biju aizgājusi uz Rātas vārtiem Valmierā, man ļoti, ļoti tur patīk, tas ir netālu no Valmieras teātra, tur ir fantastisks ēdiens, tā kā ļoti, ļoti garšīgs, bet ir viena lieta, kas man tā kā nepatīk, ka viņi visu laiku maina to ēdienu, ka, ja man, piemēram, vienu brīdi garšo konkrēts ēdienas, nākamreiz es tur atnāku un tā ēdiena vairs nav, atkal mainīt ēdienkarte, un jā, tā ir viena lieta, kas man tur nepatīk, bet tas noteikti nav nekas slikts, vienkārši viņam noteikti patīk, kā mainīt šo ēdienkarti, bet ir šis tas, kas varētu palikt ēdienkartē ilgāk, es mums tā gribētu. Un vēl mēs pabarojām pīlītes Valmierā, jā, tas arī bija interesanti, jo sen tas nebija darīts, viņas tur bija ļoti, ļoti daudz, un tas arī bija tā ļoti forši.
kas vēl bija tāds? Jā, Ķekavā ir viena tāda kā pļava, kur ļoti, ļoti skaisti, un es braucot mājās, tā kā biju ievērojuši šo pļavu, un tad mēs Tomu aizbraucām arī taņiem sturieni un nofotografējāmies, un es iemetīšu šeit bildītes, Toms man nofotografē. Jā, man sen nebija bijušas jaunas bildes, vienkārši jāsaka tā, laika trūkuma dēļ man nav laika kaut kādām fotosesijām, kaut kam tādam, bet tā arī ir viena no manām sirdslietām. Jā, bet par ko tad vēl ir šis video, kāpēc es vispār šeit parādījos? Viena no lietām tā, ka es gribēju izstāstīt, ka es neesmu nekur pazudusi, man vienkārši pēkšņi bija pārāk maz laika un dažādas veselības problēmas, bet es esmu atpakaļ un es ļoti, ļoti gribu šo visu turpināt, jo man sākumā bija ideja tā kā likt video vienreiz nedēļā, kaut kā ir sanācis, ka tas ir vienreiz pa divām nedēļām, šķiet, ka tā. Vēl es gribēju izstāstīt, ka es 13. jūnijā došos uz Spāniju, un Spānijā es būšu gan drīz divas nedēļas, atpakaļ es būšu šķiet, ka Jāņos, jā, un kas tad tur notiksies, kas būs par jaunajiem video? No Spānijas. Spānijā es darīšu ļoti, ļoti daudz ko. Pirmās 5 dienas es būšu Barcelonā un pēc tam es būšu Žironā. Nē. Pirmās 5 dienas es būšu Barcelonā, tad es būšu Costa Brava un aizbraukšu arī uz Žironu. Tā ir pareizāk teikt, jā. Un Barcelonā es došos uz Bloody Night Con, tas ir 9. Bloody Night Con Spānijā un diemžēl Spānijā tas ir pēdējais Bloody Night Con. Un Bloody Night Con ir tāds pasākums, kur var satikt seriāla The Vampire Diaries aktierus. Un es tev varu vien sagaidīt šo pasākumu. Es esmu priecīga, ka es varēšu satikt gan aktieris, kas tēlo Carolainu, gan aktieri, kas tēlo Stefanu. Es ļoti, ļoti, ļoti gaidu šo pasākumu pat tiešām. Un es viņu safilmēšu, safotografēšu, izstāstīšu tev, kas tas tāds ir. Es pirms tam vienā no saviem vecajiem video stāstīju par Archiconu un arī šo Bloody Night Conu rīko KLZ Events. Un jā, es laikam esmu teikusi, ka man patīk šādi pasākumi, kur tu vari divu dienu garumā satikt aktierus, jautāt jautājumus, nofotografēties ar aktieriem, satikt fanus no visdažādākajām valstīm. Tas tiešām ir fantastisks pasākums, lieliska pieredze. Un būtībā jau tāds kā neliela sapņa piepildījums, jo, ja tā padomā, pirms vairākiem gadiem, kad es sāku skatīties vampīru dienas grāmatas, man šķiet, es gāju kādā 7. vai 8. klasē, es tā kā nekad nebūtu iedomājusies, ka es satikšu šos aktierus, man es tā kā pilnīgi nereāli liekas, nu tā kā, nu kā es varētu viņu satikt, jo tad es vispār nezināju, ka ir šādi pasākumi, un jā, un tagad man ir iespēja satikt vairākus no šiem aktieriem. Es, protams, esmu nedaudz bēdīga, ka es nesatikšu Ninu Dobrevu, jo Nina Dobreva ir viena no tām aktrisēm, kurai es sekoju līdz arī tagad, un man ļoti, ļoti viņa patīk, bet viņa ir vienkārši ļoti aizņemta, un viņa bija uz vienu no Bloody Night Coniem, bet pēc tam viņa vairāk nav braukusi, jo, kā runā, viņai ir ļoti saspringts darba grafiks. Tomēr parāda arī tā teikt, ka viņa ir savā ziņā populārāka par citiem vampīru dienas grāmatu aktieriem un viņai vienkārši iespējams nav laika braukt uz šādiem pasākumiem. Jā, ko es vēl darīšu? Es iešu Primarkā, iešu uz Primark iepirkties. Arī to es ļoti gaidu, jo Primarkā ir visdažādākās lietas no troņu spēlēm, kā piemēram troņu spēļu gultas, veļas, pidžamas un visādas tādas lietas. Un pidžamas un gultasveļas ir tā kā manu pirkumu saraksta augšgalā, tāpēc, ka pidžamas man ir ļoti daudz un gultasveļas arī, tā ir tāda kā mana vājība, šis te komforts pidžamas. Un jā, es noteikti uztaisīšu video, kurus izstāstu par šiem pirkumiem, ko tu Primarkā vispār forši var nopirkt un kas tik ir parādījies, ja nu gadījumā arī tu dosies uz kādu valsti, kurā ir pieejams Primarks. Kas vēl? Vēl es došos uz Sephora. Un Sephorā es ļoti, ļoti gribu apskatīt Fenty kosmētiku. Un vēl ir plānā arī atrast šo Urban Decay paleti speciāli troņu spēlēm. Tā kā apskatīt, kas šajā paletē ir labs un varbūt arī to iegādāties, ja man klātienē patiks šīs krāsas un vispārējais. Jā, par to būs jātais atsevišķas video. Esmu ļoti, ļoti priecīga, ka beidzot varēšu tā kā savām acīm redzēt Sephoru.
Ja citādāk ir tikai tā, ka es varu ieiet Sephoras mājaslapā un var noticēt siekali, jo man patīk tas, šis un šis. Un... Es pie tām lietām vienkārši nevaru tikt. Es zinu, ka Fenty Beauty produktus var pasūtīt, un tas tikā nav nekāds tabū, ja, bet ir muita. Un, man jāšķiet, tie produkti nāk no tās Amerikas, un ir jāmaksā muita, un muitu man maksāt galīgi negribēs, jo nu, pamatīgi var to muitu iegrāpties, un ja tu sūti kosmētiku par diezgan lielu summu, nevis par pāris tur eiro, ne par 20-30, ja tu pasūti diezgan daudz kosmētikas, tad tā muitas nauda varētu būt skumīga. Tā kā tas galīgi atkrīt, vismaz šobrīd es tam nebiju gatava, jo man jāsaprot, vai man vispār tas produkts patīk. Jā, kas vēl? Vēl es došos uz Costa Bravo un pareizāk sakot uz Loret de Mar. Un tur es došos uz tādu kā skaistu pludmali, tur tiešām ir ļoti skaisti, tur tā kā blakus tāds kā pils drupas un ļoti fantastiski tāda dabas skati, tas man bija ārkārtīgi svarīgi. Un kāpēc es vispār izvēlējos tā kā Spāniju? Es vispār gribēju doties uz Rivercon, kurš notiek Francijā, bet to man ir eksāmeni un to man ir visādas lietas universitātē, un tāpēc es uz šo Rivercon nevarēju tikt. Un es arī esmu ļoti bēdīga par to, jo Arčikonā es tā kā braucu, savā ziņā arī satiku Medelainu, kuru neatbraucu beigās, un Medelaina aizbrauks uz Franciju, viņa tur būs, un es viņu nesatiku. Jā, un es viņu gribēju satikt, bet nu, man nebija tāds iespējas tagad. Vēl es gribēju uz Itāliju, bet atkal kaut kas nesakrīt, es gribēju satikt Tīnulu faktiem, un tad beigās, tā kā domājot, kur varētu forši atpūsties, un kur arī varētu kaut ko foršu satikt ieraudzīt, tad palika šī te Spānija, bet es to nenožēloju. Es noskatījos Marzijas un PewDiePie video, kur viņi bija aizbraukši uz vienu tādu Spānijas saliņu. Jā, es gribēju arī braukt uz to saliņu, bet arī tas nesanāca, jo gluži vienkārši tas transports un viss tā kratīšanās no Barcelonas uz šo saliņu, no šīs saliņas atpakaļ uz Barcelonu, tad uz lidostu, man šķita pārāk tāda sarežģīta apgrūtinoša. Tāpēc es atradu šo Loret de Mar un fantastiska vieta, ja tu nemīlu tādas lielas burzmas un pludmales, kas ir nu, klasiskas smiltiņas un ūdens, ja, bet ja tu gribi redzēt kaut ko skaisti, nu tā, ka tu esi šajā pludmelē un tas skats ir tāds apbrīnojums, tā, ka nu nevis vienkārši smiltiņas, ja, tad es iesaku šo vietu, vismaz fotogrāfijās šī vieta ir fantastiska un es nevaru sagaidīt, ja man bija svarīgi, lai ir kaut kas tāds klinšēns, kaut kas tāds skaists, nu kaut kas tāds no dabas, ne jo es vienkārši braukšu uz citu valsti pludmalē sauļoties. Tā jau laikam citi cilvēki dara. Jā, tas nav nekas slikts, vienkārši man gribējās kaut ko vairāk arī redzēt, ja jau esmu tik tālu devusies. Un tad es uzzināju, ka netālu no šīs Loret de Mar, nu cik nu netālu īstenībā, jo man liekas tās 40 minūtes, atrodas pilsētiņa Žirona, un Žironā ir filmētas troņu spēles, un ir vairākas lokācijas, kuras var apskatīt, ir arī speciāli tā kā ekskursija, bet var atrast internetā šīs lokācijas, ka tu pats var tā kā iziet, un tā arī mēs darīsim, jo es Anglijā biju uz Bridgetas Jonesas ekskursiju, kur iziet cauri filmu lokācijām, un es sapratu to, ka man labāk patika vienai visu apskatīt, jo man gribas tā kā lēnākā tempā un tomēr nofotografēties, iemūžināt to visu, tā kā par to es noteikti arī uztaisīšu video. Un tur arī ir tāda kā saldējuma kafejnīca, kur speciāli tā kā ir troņu spēļu saldējums, kurš saucās karaļkāvja roka. Un tad ir tā, ka tu tajā saldējumā iekodies un viņam iztek tāds sarkanīgs ievārījums. Jā, to es arī noteikti šeit savā kanālā ielikšu. Kas vēl, jā, nu, vis kaut kādus vlogus no Spānijas tu noteikti tuvākajā laikā redzēsi. Es pat esmu nopirkusi speciāli jaunu atmiņas kārti, tā kā kaut kas jauns būs. Bet vēl es gribētu kaut ko tevi izstāstīt, jo kā jau tu droši vien pa logu ārā esi pamanījis, tad pēdējā laikā ir ļoti silts. Daudziem no jums noteikti ir izlaidumi, citiem no jums ir atvaļinājumi, un tad ir kas? Brīvais laiks, un brīvajā laikā bieži vien mēs ne tikai atpūšamies ārpus mājām un tā tālāk, bet ir tās slinkās dienas, kad gribas noskatīties kādu filmu, gribas noskatīties kādu seriālu, un tad ir tas jautājums, no ko tad man skatīties, kas labs ir. Tāpēc man tev ir daži ieteikumi gan labām filmām,
gan vienam foršam seriālam, par kuru tu noteikti esi dzirdējis. Un kas vēl? Daži produkti, kurus tev gribu ieteikt, kurus esmu pēdējā laikā izmēģinājusi. Visādi tādi knifiņi un jaunumiņi.